Oh,
Tāpat jau neceļās no miroņiem, vai ne?
Nu, pirmais pārbaudījums tad ir tāds. Nu, zini ko? Grāmatā ir rakstīts tā. Buču pliku vīru. Nu. Nu, ir tā laba lieta patiesība. Bet kur lai tā būtu pliku? Jā. Nu, bet tā rakstīts, nu. Smiltēns pušēši ir tā darbojas, ja nav buču. Nu, mēģinām. Tad tas ir apģērts. Pliku, O! Nu! Paziet! Please, try for us, yeah? Only one piece.